Mitrājiem ir liela nozīme dažādos dabas un cilvēces pastāvēšanai nozīmīgos procesos. Bez tiem nav iedomājama cilvēka dzīve uz Zemes. Tāpēc pasaulē arvien lielāku uzmanību pievērš dabisko mitrāju saglabāšanai un atjaunošanai. Eiropas komisijas finansētā Life Plus projekta ietvaros tika veikti mitrāju izpētes, apsaimniekošanas un aizsardzības pasākumi Slīteres Nacionālajā parkā, Raunas Staburagā, Dabas liegumā Ziemeļu purvi un Sudas zviedru purvā Gaujas Nacionālajā parkā. Sudas zviedru purvs atrodas Gaujas Nacionālajā parkā. Tā platība ir vairāk kā 3500 hektāru, un tajā ietilpst Sudas purva rezervāts, Sudas purva Ratnieku ezera un purva liegums, Sudas purva mežaku liegums un Sudas purva Moris liegums. Sudas zviedru purva nosaukums radies no diviem avotiem. Pirmkārt, Sudas purva nosaukums lībiešu valodā nozīmē vilku purvs. Savukārt otra nosaukuma daļa dota pateicoties Zviedru ezeram. Tas ir nosaukts par godu notikumiem Zviedru poļu kara laikā, kad Zviedrijas karaspēks rudenī Kailsalā atkāpās purvā. Šķērsojot ezeru, ledu ielūzuši 26 zviedru pajūgi. Sudas zviedru purvs ir unikāls tajā ziņā, kad tas atrodas Gaujas Nacionālajā parkā. Tūmā ir Gaujas upe, un pats fakts, ka purvs ar saviem daudzajiem ezeriem, kuru kopumā varētu būt ap 30 lielākiem, mazākiem, atrodas salīdzinoši augstu attiecībā pret Gauju un spēja šeit pastāvēt, jo atkal pēc visiem loģikas likumiem ūdenim vajadzētu plūst strauji prom uz Gauju un viņam būtu sausam. Viņam pienāk savas Sudas upe, Zviedrupīte, un tas hidroloģiskais tīkls ir milzīgs, jo blakus ir vēl Gaujas ieleja, un tā viņš barojās no ļoti daudz avotiem. Tur ir līdzīga problēma kā ļoti lielā daļā Latvijas purvu, kuri padomu laikos ir susināti, izraktas meliorācijas sistēmas un faktiski ar domu pārveidot pa mežiem vai iegūt kūdri. Tā ir projektu vieta, kur vislielākās šīs susināšanas sistēmas vai meliorācijas sistēmas sastopams. Un tās ir gan purva malās, gan vidū, gan pie Ratnieku, Mužnieku ezeriem. Ja. Faktiski šī sistēma ir daudz, un otrs ir te labu laiku atpakaļ ir kūdra rakta ar okām. Tādi ir tādi kūdras karjeri, kas varbūt nav citās projekta teritorijās. Un tas viss kopumā, ja, šīs susināšanas sistēmas un kūdras karjeri līdzīgi ir izmainījuši dabisko hidroloģisko režīmu, pazeminājuši to. No purvā ieplūst ezeros humīnvielas, skāps ūdens paliek, kas faktiski ir ļoti nelabvēlīgs zivīm. Un to skaits samazinās, par ko tiešām ļoti uztraucās arī vietējā pašvaldība. Pirmās liecības par kūdras izstrādē piemērotām vietām Sudas zviedru purvā atrodamas 1942. gada topogrāfiskajā kartē, kurā atzīmētas potenciālās kūdras iegūs vietas pie Ratnieku un Mužnieku ezera. Vēl 20. gadsimta 30. gados izdotajās kartēs grāvi nav atzīmēti, kas liecina, ka Sudas zviedru purva meliorācijas sistēmas ir ierīkotas pirms 55 līdz 60 gadiem. Senākās pieejamās kartes, kurās detalizētāk atzīmētas Sudas zviedru purva ūdensteces, ezeri un topogrāfija, datētas ar 1791. gadu. Veiktā meliorācija ir atstājusi būtisku ietekmi gan uz purva hidroloģisko režīmu, gan arī uz visu ekosistēmu kopumā. Meliorācijas rezultātā šajās vietās būtiski pazeminājies ūdens līmenis. Purviem raksturīgās augu sabiedrības saglabājušās tikai neskartajā purva daļā. Pārējā platībā sfagnus nomainījuši virši, kurus savukārt pārmākuši bērzi un apses. Šo purvu fragmenti ir uzskatāmi par degradētiem purviem, jo to apauguma pakāpe liecina par pārāk sausiem apstākļiem, ko šajās teritorijās ir izraisījis grāvju tīkls. Mūsu uzdevums ir veikt pētījumus un arī palīdzēt šim te purvam atjaunoties, jo cilvēki savas tādas neapdomīgas, varbūt arī praktiskas darbības rezultātā, kas agrāk bija izdzīvošanas jautājums, ir veikuši darbības, kuru rezultātā ir traucētas purva dabiskais režīms. Tas nozīmē, ka purvs lēnām sāk zaudēt savas klasiskās īpašības un lēnām pazūt, aiziet nebūtībā, varētu teikt, pārvēršas pa pļavām, pārvēršas par mežiem, un mēs zaudējam šo te skaisto unikālo dabu, kāda ir dabiski neskartā purvā. Tāpēc, lai
palīdzētu purvam atjaunoties un, lai palīdzētu atgriezt šīs vērtības, tiek veikti arī dažādi pasākumi. Šajā sakarā ir vairākas tehnoloģijas, metodes, kā to dara. Parastākās ir tātad dambju veidošana uz šiem grāvjiem. Tā jau ir arī aprobēta pasaulē un ļoti daudz aprobēta Latvijā un pierādījusi sevi, kad situācija uzlabojas jau dažu gadu laikā un purvā atgriežas gan veģetācija, kāda tur bija iepriekš, gan arī atgriežas, piemēram, putni, kuriem arī ir vajadzīga sava vide, kādā viņi ir pieraduši dzīvot, ligzdot un būt aizsargāti un droši. Visas mūsu darbības notiek nevis vienkārši tā, ka braucam un rokam to grāvi ciet, bet tiek veikti ļoti nopietni un svarīgi pētījumi. Īpaši būtisku ietekmi ir atstājušas sazarotās grāvju sistēmas Sudas Zviedru purva ziemeļu daļā, Muižnieku un Ratnieku ezeriem piegulošajās teritorijās, un purva dienvidu daļā apdzīvoto vietu More un Kārtūži posmā. Neskarta nav palikusi arī purva centrālā daļa, Inderdēļu un Zviedru ezera rajonā, kur izveidots purva dabiskajai vidē neatbilstošs ūdens līmeņa pazeminājums, kas ir veicinājis straujāku kūdras sadalīšanos ar sekojošo organisko vielu izskalošanos. Lai atjaunotu Sudas Zviedru purvu, iesākumā zinātnieki ir veikuši tā izpēti. Tomēr kas ir būtiskākais, lai purvam varētu palīdzēt? Noteikti jāsaprot, kā funkcionē šī purva ekosistēma, no kurienes uz kurieni plūst ūdens un kāpēc vispār mēs šo atjaunošanas darbu darām. Un tas ir divas lietas jāsaprot. Jāsaprot arī kāda veģetācija, kā viņa ir izmainījusies, un līdz ar to šeit arī purvā ir pastāvīgie novērojumi, gan ūdens līmeņa, gan arī purva veģetācijas novērojumi. Lai izpētītu purva veģetāciju, zinātnieki šeit ir izveidojuši vairākus parauglaukumus, kuros tiek novēroti purva augi. Katram parauglaukumam ir piesiets protokols ar konkrētām koordinātām, un protokolā ir uzskaitīts absolūti visas sugas, ko mēs tajā konstatējam. Sūnas ķērpji, lakstaugi, laskolāri augi, sīkrūmi, krūmi un koki. Absolūti visi. Bet ar pieredzi un gadu laikā mēs kaut kā iemācāmies vēl labāk atšķirt sfagnus, piemēram, un tad sfagnu daudzveidība purvos mums palielinās nevis tāpēc, ka tiešām sfagnu sugas nāk klāt, bet palielinās mūsu zināšanas. Un tas, es domāju, ir normāli, ka tā notiek jebkurā pētījumā. Un tas varbūt ir tā zinātniskais iegūms no jebkura monitoringa. Lai izprastu ūdens plūsmas ekosistēmas līmenī un izvērtētu apsaimniekošanas pasākumu nepieciešamību un apjomu, ir sagatavots Sudas Zviedru purva 3D telpiskais modelis. Noteikts un modelēts vēlamais gruntsūdens paaugstināšanas līmenis, prognozētas gruntsūdens līmeņa izmaiņas pēc aizsprostu būves un šo izmaiņu ietekme uz augsnes struktūru un tās mitrumu, kā arī ietekme uz tuvākajām lauksaimniecībā izmantotajām zemēm un mežiem. Pētījuma vietu analīzei izmantotas aerofotogrāfijas, reliefa dati, vēsturiskās kartes un aerolāzeru skanēšanas jeb lidar dati. Ar lidmašīnu mēs lidojam ar ātrumu 150 km/h un ievācam datus 700 metru platā joslā. Tātad lidmašīnā mums atrodas dažādi sensori, spektrālie sensori, augstas izšķirtspējas kamera un arī lāzerskeneris, jeb lidars. Un tad šī datu ievākšana notiek līnija pēc līnijas. Lidar datu gadījumā mēs attiecīgi lidars šauj tā kā staru pēc stara un iegūst informāciju, par kur atrodas objekti, cik augstu. Un intuitīvi var saprast, ka tie punkti, kas atrodas augstāk, ir atstarošanās no kokiem, no apbūves, bet tie punkti, kas ir zemākie, tā ir atstarošanās no virsmas, no zemes. No šādiem datiem tas, ko mēs varam iegūt, ir tāds 3D punktu mākonis, kas pēc būtības ir 3D modelis, kas mums ļauj saprast, kas kur atrodas. Tad šos materiālus, šos datus, datu produktus mēs tālāk varam dot attiecīgi dažādiem speciālistiem, kas tos var izmantot savām vajadzībām, savām ikdienas darbā. Viens no galvenajiem virsmas telpiskā modeļa uzdevumiem bija izdalīt virszemes ūdensteču sateces baseinus, un to ietvaros noteikt virszemes un pazemes ūdeņu plūsmas virzienus. Tas ir nepieciešams, lai precīzi noteiktu tās vietas, kuras ir vispiemērotākās dambju izbūvēji.
Izstrādāt tehniskie projekti, kuri nosaka, kur, kāpēc mums ir jābūvē šie kūdras aizprosti, jo nevar būvēt vienkārši tādēļ, ka mēs vēlamies to konkrētā. Tā tad ir pamatoti, kur ir tas nepieciešams. Šodien ir mērķis pēc tehniskajiem projektiem atrast dzīvē, kur ir tieši dambīši, kur būvēt dambīti, uzņemt viņa koordinātas, kā arī tā pašu dambīšu vietu mēs iezīmējam dabā, lai vēlāk ar tehniku braucot un izpildot darbus var viegli atrast. Mums ir fiziski jāuzbūvē kūdras dambi vai arī tādi koka dambi. Koka dambis mēs būvējam tur, kur nevar ieiet iekšā ekskavators. Ja? Tas ir fiziski praktiskais darbs, kas ir jāveic. Viņa aiztur ūdeni un līdz ar to paliek mitra arī apkārtējā teritorijā. Sudas Zviedru purva ūdens līmeņa atjaunošana ir tikai daļa no projekta. Zinātnieki arī palīdz purvam ātrāk atjaunot savu pirmatnējo stāvokli, stādot sfagnus. Purva degradētajā daļā 2017. gada rudenī tika sastādītas jeb reintroducētas sfagnu sugas, tajā skaitā Magellānas sfagns, brūnais un iesarkanais sfagns. Un tā pašlaik, 2018. gada jūlijā, mēs redzam, ka šīs sfagnu sugas ir ieaugušās un apkārt tām ir ieviesušies arī citi purva augi. Tajā skaitā apaļā prasene, lācenes, virsītis un arī baltmeldrs, kā arī polilapa andromēda. Tātad rezultāts, neskatoties uz šiem sausiem apstākļiem, ir pozitīvs, un tam par iemeslu ir tas, ka blakus atrodas kūdras dambis, kas palīdzēja šajā degradētā daļā pacelt ūdens līmeni, līdz ar to radīt apstākļus, lai šie sfagni varētu šeit ieaugties. Iespējams, ka Sudas Zviedru purvs līdz mūsdienām nemaz nebūtu saglabājies, ja tajā nenotiktu interesanti ģeoloģiskie procesi un neatrastos kāds īpašs dabas veidojums. Šajā te Sudas Zviedru purvā, kas ir varbūt mazāk pētīts, mazāk pazīstams, kad arī šeit ir sastopami tā saucamie sērūdeņraža avoti. Jo līdzīgi, kā mēs to visi zinām ķemeros, kad tur bija sanatorija, cilvēki brauca un ārstējās un atpūtās, tad arī šajā teritorijā šie procesi notiek un sērūdeņradis veidojas. Diemžēl kaut kad agrāk viņu izmantoja vairāk, pašlaik varbūt mazāk, bet katrā gadījumā perspektīva kā tāda saglabājas. Jo šie ūdeņi viņi ir varbūt nepatīkami pēc smaržas, jeb smakas, bet viņi ir ļoti veselīgi un spēj dziedēt daudzas, varbūt kaitas, kas ir cilvēkam un kuras ārstē šādā veidā. Padomu laikā cilvēki saprata, ka viņiem ekonomiskāk ir saglabāt avotus nekā norakt purvu un iegūt to kūdru, ko pēc tam izmantotu pakaišiem cūku fermām. Un var teikt, ka avoti izglāba purvu. Arī ģeoloģiskā skatījumā ir ļoti interesants. Pirmkārt, šī ir tā zona, kurā notiek tā saucamie karsta procesi. Karsta procesi, tas ir, kad ar pazemes ūdeņiem tiek izskalota kaut kādas ūdens masas no iežiem, veidojas tukšumi, kuri mēdz iebrukt. Ir tautā arī tāds pazīstams jēdziens kā ūdens rieeji. Tas ir tas, kad ir kaut kāds ezers vai upīte, viņai ir 10 vai vairāk gadus bijusi normāli, tur plūdis ūdens un atradies normālā līmenī, bet burtiski dažu dienu laikā šis ezers, piemēram, pazūd. Un viens no šādiem ezeriem ir tieši Sudas Zviedru purvā, tas ir Inderdēļu ezers, kurš ik pa brīdim, kas varētu būt varbūt kādi 10 gadi, periodiski vispār pazūd. Un mēs arī novērojam šādu te parādību, un mums arī ir vietējais mežsargs, kurš arī stāstīja, kā viņi esot staigājuši pa šī te purva gultni, un viņš ir bijis pazudis un burtiski pēc pusgada atjaunojies. Tā kā šādas parādības arī notiek. Šādu apjomīgu projektu realizēšana nav iedomājama bez sabiedrības un vietējās pašvaldības atbalsta. Tāpēc Māras Pakalnes vadītajai zinātnieku grupai par plānotajiem darbiem bija jāstāsta ne tikai novada amatpersonām, bet arī vietējiem iedzīvotājiem, kuru dzīve norisinās purva tūmā. Pie Sudas Zviedru purva ir more, tāda apdzīvota vieta. Tur ir bijušas sanākšanas vietējiem, ir runāts ar viņiem, un tātad ir īpašniekam ir
jā, kam ir tuvāk, jā, kam ir varbūt pat tālāk no purva sava zemīte. Jā, dažādi jautājumi no viņiem nākuši, jā, teiksim. Protams, viņiem interesēs, jā, viņi uztraucās par to savu zemi, kas tur notiks. Viss ir izskaidrots, tā tad vēl pateiks, ka nākotnē mēs arī tātad uzmanām šo vietu, protams, jo projekts, protams, jādod garantiju tam visam ir. Projektu kā tāda sākuma nostāja ir, ka mēs neietekmējam nevienu privāto un nevienu privātajās blakus privāto teritoriju zonām pat nedarbosimies. Jau veikto aktivitāšu ietvaros mēs pozitīvi raugamies uz ezera ūdens kvalitātes uzlabošanos, kas arī ir svarīgi atpūtniekiem, peldētājiem, un jo īpaši runājot par dabas vērtībām, par zivju daudzveidību, kas mūs arī ļoti šajā sakarā interesē. Un arī esam veikuši dažādas zivju pavairošanas aktivitātes šeit, bet līdz šim esošā ūdens kvalitāte, ko būtiski ietekmēja purvā pirms tam veiktās degradējošās darbības, ierobežoja zivju sugu daudzveidību un arī ietekmēja ūdeni no ezera iztekošajā Vildogas upītē, kas vecos laikos bija bijusi Nārsta upe. Sudzvierbupā pasākumi ir būtiski uzlabos arī to situāciju vietējiem iedzīvotājiem. Mēs domājam, ka arī ezeru situācija uzlabos. Ja? Neieplūdīs tik daudz to skābju ūdeņu ezeros, faktiski, kas ir vietējiem makšķerniekiem būtiski. Un faktiski arī uzlabojot ūdens līmeni vietējiem iedzīvotājiem, jebkurām palielināsies arī ogu daudzums, tā ir skaitā dzērvenes un varbūt arī lācenes. Tā kā tas ir tās būtiskā vietējiem iedzīvotājiem ieguldījums no projekta puses. Vietēji iedzīvotāji pārsvarā uz veicamajām aktivitātēm šeit skatās pozitīvi. Ir, protams, kaut kāda skepse, kas tagad te notiek, uzpludinās purva, apludinās ganības. Un reti kurš iedomājas, ka patiesībā šis purvs ir Līgatnes novada faktiski augstākā vieta ģeogrāfiski. Ka diez vai kaut kas vairāk aplūdīs, ja šeit aiztaisīs kādu dambīti ciet. Un kopumā veicot informatīvas kampaņas, un tāpat ir arī materiāli un plaša informācija digitāli pieejama. Un patiesībā interese ir lielāka un pozitīvisms lielāks nekā mēs sagaidījām. Ka jau tā pozitīvā sēkla jau ir iesēta. Līdztekus sabiedrības informēšanai par projekta plāniem un realizāciju tika veikta arī iedzīvotāju izglītošana par purvu un tā īpašo nozīmi cilvēka un dabas procesos. Sudas Zviedru purvā pulcējās fotogrāfi, lai īpašas fotosesijas laikā taptu ceļojošā fotoizstāde par purvu, kuras mērķis ir parādīt šo dabas brīnumu fotogrāfu acīm. Ziemā paņem pretī caur aiz priedītēm, tad viss tur tā gaisma apkārt. Par Latvijas purviem liela interese ir arī zinātniekiem no citām valstīm. Starptautiskās konferences, kas norisinājās šī projekta ietvaros Sudas Zviedru purvu, apmeklēja tās dalībnieki, lai aplūkotu jau paveikto un iepazītos ar Māras pakalnes zinātnieku grupas purva atjaunošanas plānu. You had already very short introduction to the Suda Mare about the largest bog in the Gaui National Park. We are now somewhere here. On this bog we have 10 places where we want to restore the
Tas ir ļoti atbildīgs darbs, es gribētu teikt, jo jebkurš darbs, kas saistīts ar ūdens līmeņa izmaiņām, ir jāveic ļoti pamatoti, apdomīgi un pārdomāti. Tomēr tas ir arī ļoti būtisks darbs, kas palīdzēs stabilizēt un uzlabot purva hidroloģisko situāciju un radīs labvēlīgus apstākļus purva veģetācijas attīstībai. Tas nozīmē, ka šī Latvijas dabas īpašā vieta varēs priecēt cilvēkus un nodarbināt zinātnieku prātus vēl nevienu gadsimtu. Iespējams, mums visiem ir paveicies, ka purvs netika iznīcināts pagājušā gadsimta vidū, bet šodien esam pietiekoši zinoši, lai to atjaunotu un pasargātu.